Turpināt piesaistīt biedrus arī. Mēs vēlamies būt masu pārtīnīs šaurts cilvēku loks. Līdz ar to mēs vēlamies turpināt šo darbu un patiešām cilvēks arī iesaistīt tajā, ne tikai stāstīt. Отдаваясь полностью нашему общему делу. Они раздавали раздаточные материалы с самого утра в любую погоду на привокзальной площади. Они помогали всеми силами. Пожалуйста, если вы увидите, подойдите, не стесняйтесь, скажите им спасибо. Им будет очень приятно. Man ir jāsaka paldies visiem, kas ir balsojuši par jauno vienotību, paldies visiem jaunās vienotības biedriem.